Esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Nevienā nozarē pēdējā laikā ļoti aktīvi tiek runāts par vidi un ar vidi saistītiem jautājumiem, vienalga vai tā būtu uzņēmēja darbība vai pētniecība vai, protams, jebkura cita nozara. Un kā gan citādi, jo mūsu ikdienas dzīvē mēs patiešām ļoti daudz kur esam atkarīgi no tā, kādā vidē dzīvojam, ko ēdam, ar ko pārvietojamies. Un izņēmums šajā ziņā nav arī izglītība. Arvien vairāk tieši izglītībā tiek integrēti arī vides jautājumi, bet kā tas tiek darīts un vai pietiekoši, par to mēs šodien runāsim mūsu raidījumā. Un pavisam precīzi mūsu galvenais saruna objekts šodien būs ekoskolu programma, kas ir viens no visaptverošākajiem un populārākajiem vides izglītības modeļiem pasaulē. Kā tad tas īsti darbojas? Kas ir ekoskolas un kā tās nonākušas un attīstījušās Latvijā, mēs šodien runāsim ar mūsu studijas viesiem. Un šeit pie mums šodien ir Daniels Trukšans, ekoskolu programmas vadītājs. Labdien! Labdien! Tāpat arī Maira Leščevica, Vidzemes augstskolas profesora un arī Sociālo, ekonomisko un humanitāro pētījumu institūta vadošā pētniece. Labdien! Labdien! Un sveicināšu arī Līta Dūdela Krastiņu, Valmieras novada pašvaldības vides komunikācijas projektu vadītāju. Labdien! Sveiki! Daniela, es laikam sākšu ar to galveno jautājumu, kas ir ekoskolas un ar ko tās atšķiras no jebkuras citas skolas? Nu jā, tās ir skolas, kas nedaudz nopietnāk un padziļinātāk strādā ar vides izglītības, vides aizsardzības jautājumiem. Tās nav skolas, kurās ir tikai šķirošanas urnas, bet tās ir skolas, kuras pirmkārt cenšas neradīt atkritumus, ja mēs paņemam atkritumus kā vienu piemēru, bet nopietna sadaļa šajā visā procesā arī ir vides jautājumu integrēšana mācību procesā, dažādos priekšmetos, ne tikai dabas zinātņu, ir sabiedrības uzrunāšana un iesaistīšana. Un, kopumā tas, kas man liekas visvairāk raksturo vides izglītību un ekoskolu programmu, ka tā ir rīcība orientēta, ka mēs ne tikai runājam par vides problēmām, bet praktiski savā skolā, savā kopienā meklējam risinājumus caur šo izglītojošo arī procesu. Tātad no vienas puses sanāk, ka tas, ko mācās, ir saistīts ar vidi un pat dažkārt ļoti padziļināti un integrēti. Par to droši vien arī šodien parunāsim, kādās tēmās un kā tas notiek. Gan arī pati skola, var teikt, ar savu piemēru, rīcību, darbībām rada to pozitīvo piemēru, kam līdzināties. Jā, skola ir kā labās prakses piemērs, kas pievērš uzmanību dažādiem jautājumiem, piemēram, arī organizē dažādas iniciatīvas, akcijas, kampaņas pilsētā, lai arī sabiedrību izglītot par dažādiem jautājumiem, kas tika pieminēti gan pārtika, transports, atkritumi, enerģija, jebkuri, kas ar vidi un mūsu ikdienu saistīti. Jā, par tām tēmām mēs droši vien arī raidījuma laikā vēl parunāsim. Mēs gribējām arī Mairai dot vārdu. Jūs pārstāvat augstskolu, vai mēs varam teikt, ka arī ekoskolas tas ir kaut kas, kas aptver gan pamatskolas, gan vidusskolas, gan augstskolas, un es pieņemu varbūt arī pirmskolas vispār iestādes. Pirmskolas arī, jā. Arī, ja? Cik plašs ir tas loks un kas var būt un kas nav ekoskola? Nu, tur ir tā, ka Vidzemes augstskola ekoskolas ceļu nostājās jau, man liekas, vairāk kā 10 gadus atpakaļ. Un tas sākums bija tāds pagrūtāks, tāpēc, ka līdz tam bija bijis vairāk darīšana ar skolām. Bet augstskola arī tieši tāpat kā mūsu partneri. Citās valstīs arī partneru augstskolas, viņi arī ir nokārtojuši šo te ekoskolu statusu. Un tas nemaz nav tik sarežģīti. Es gribu teikt, ka arī skolām droši piesakaties, jo tas process nav tik apgrūtinošs. Vienkārši ir jāsāk dzīvē reāli realizēt to, kas ir saistīts ar vidi un vidas jautājumiem. Jā, mēs daudz ko ieplānojam, visas pasākumus, un arī ekopadomi ir jāizveido, kas ir noteikti vajadzīgs. Bet tas, ko iegūst skolas un augstskolas, tas ir daudz vairāk nekā varbūt jebkāda cita pasākuma. Tā kā es iedrošinātu noteikti uz to iet un mēģināt pieteikties un arī tad izpildīt šīs te minimālās prasības, un tad jau pēc tam tas aiziet. Par tām prasībām arī pirms pievēršamies, gribēju vēl vaicāt, kas ir galvenā motivācija augstskolai Latvijā, piemēram, kļūt par ekoskolu? Vidzemes augstskolas gadījumā, kas tā bija? Vidzemes augstskolas gadījumā mums sākumā arī bija šī te logo zīmīte zaļā lapiņa. Un arī tas, ka mēs esam reģionāla augstskola un mēs esam tomēr ļoti pietuvināti vidē jau dabīgā veidā. Mēs neesam tik urbāni. Ja? Un arī Valmiera dod mums to iespēju patiesībā atzīt sev par diezgan zaļu augstskolu.
Un tāpēc tas likās tā ļoti likumsakarīgi un arī, protams, redzētais ārpus Latvijas, tas, ka citas augstskolas ir jau ekoskolas, tas arī noteikti deva šo te grūdienu tādu, ja var teikt. Jā, par Valmieras nozīmi var teikt, lūk, augstskolas pagrūšanā uz to ekotaku, kā varētu teikt, cik ļoti lielā mērā Valmierā ir svarīgi, ka ir reģionāla augstskola un tā ir ekoskola. Mums jebkurā gadījumā ir svarīgi, ka mums ir augstskola un mēs lepojamies, ka viņi ir arī ekoskola, bet nevar jau būt, ka tikai augstskola ir ekoskola. Un tā kā sākumā mums bija tas jautājums, arī pirmskolas iestādes ir tās, kas ir ekoskola statusā, jā, un Valmierā ir vairāk bērnu dārzi, un arī Rūjienā ir bērnu dārzs, kas ir eko bērnu dārzs, un viss jau sākas tur. Un augstskola Valmierai kā pašvaldībai nav mūsu pakļautībā, bet savukārt skolas un bērnu dārzi ir pašvaldības rūpe, un tāpēc mēs arī tiešām priecājamies, ka mums es nezinu statistikas salīdzinājumu ar citiem novadiem, citām pilsētām. Man liekas, ka mums ir diezgan labs procents. Jā, Valmiera izceļās ar to, ka viņiem tiešām ir visi posms no pirmskolas līdz augstskolai. To arī iziet tā kā no bērna kājas un aiziet arī lielajā dzīvē, izgājis visus posmus. Jā. Mēs tikko dzirdējām, ka augstskola jau 10 gadus ir ekoskola. Var teikt, labi, ja mēs par Valmieru turpinām to sarunu, ja visi tie posmi ir, mēs varam izsakot, ka tie, kas ir uzsākuši savas gaitas bērnu dārzā ekoskolas programmā, tiešām arī nonākuši ir pat līdz augstskolai jautājums, jo tas ir atbildes, protams, tām interesēm, ko cilvēki studē, bet katrā ziņā līdz augstākam izglītības līmenim arī ekoskolās. Jā, jo programma dažus gadus atpakaļ nosvinēja 20 gadus, līdz ar to mēs esam izaudzinājuši jau veselu paudzi globāli, tūlīt jau 30 gadus svinēs pasaulē, jā. Un īstenībā ir papildināti, ka par Vidzemes augstskolu, jo es sāku 13 gadus atpakaļ vadīt programmu, un es tieši atceros to posmu, ka Vidzemes augstskolas jaunieši man uzrunāja, viņi vinnēja konkursā balvu, neatceru zaļā jostā, un tad viņi prasīja, ko tu iesaist. Saku, viņi mums nemaksāja, bet es teicu, ka labs turpinājums būtu sākt augstskolā Vidzemes, tā teikt, eko-augstskolas programmu. Un jā, jaunieši ir tas centrs arī, kas ir svarīgi uzsvērt, ar ko atšķirās no pārējiem, ka ekoskolas ir kā platforma jauniešiem, kur viņi var panākt tās pārmaiņas, ko viņi grib redzēt, runāt par tiem jautājumiem, kas viņus satrauc saistībā ar vidi, tīpaši tagad, kad viņi vēl visvairāk to izjūt. Jā, un tā ir, ka daudz jaunieši, kas pabeidz skolu, principā, kāpēc sāk par to runāt, ka daudz jaunieši aiziet uz augstskolu, viņiem gribēs turpināt gan Vidzemes augstskolā, gan Latvijas universitātē, kas iestājas, visi bija tie ekoskola jaunieši, kas teica, mēs gribam. Jā, interesanti, kā viņiem tālāk gribēsies arī citās augstskolās. Gribējās ko piebilst? Jā, jo varēja jau atsaukties arī uz pēdējo pasākumu, tur jau tās paaudzes identificēja, vai ne? Jā. Pēdējais pasākums ir šis fórums ziemas. Es tieši gribēju vaicāt, mums ir iespēja patiesībā tūdaļ arī paskatīties, kā tas izskatījās, bet pirms lai mēs saprotam, ko mēs skatāmies, Daniela, kas ir šis fórums un kas tur notiek? Tas tāds centrālais pasākums katrā mācību gadā. Mums ir ziemas un vasaras fórumi, kurus mēs pamazām atkal atsākam pēc pandēmijas, kurā sabrauc no visas Latvijas jaunieši un skolotāji. Tā ir vieta satikties, jo ekoskola programmas vēl viena iezīme, ka tā ir ģimene, tas ir tīkls, apvienība, nezinu kā labāko vārdu, bet es ģimeni lietošu, jā, kā tā ir kopiena. Un fórums ir tā vieta, kur satikties, kur izglītoties, jo notiek dažādas lekcijas, meistarklases, kur apmainīties pieredzē, kas ir ļoti svarīgi ekoskolē, kur katrā stūrītī katrs kaut ko dara Valmierā, kāds Rūjienā, kāds vēl Ventspilī, jo no visām galām. Jā, un tā ir iespēja apmainīties pieredzē, izglītot un labi pavadīt laiku, kas ir ļoti svarīgi, gūt prieku ar to darbošanos. Var teikt, šogad Valmierā notika šis ziemas fórums? Otrais. Atkārtot. Tad mēs tūdaļ paskatīsimies, kā tas izskatījās.
sekojuši. Jums ir jāpild straumi, jūs pildat ar labāko sirdsapziņu, ar galveno nosacījumu drošība pirmajā vietā. Drošība, palīdzība otram, savam komandas dalībniekam, jā. Jā, tālūk izskatījās šī gada ziemas fórums ekoskolās. Es saprotu, jūs visi esat bijuši arī klātesoši šādos pasākumos. Kāda jūs raksturot to gaisotni, kas tur valda un kāda ir pēc tam tā sajūta? Ir tāda sajūta, ka ir iedvesma, sadarbība un motivācija daudz ko mainīt vai kā? Es piedalījos pirmo reizi tādā formā un šoreiz es biju jau kā pašvaldības pārstāvs. Man bija viens uzdevums arī prezentēt mūsu pašvaldības pieredzi un skatījumu uz vidas jautājumiem un sadarbību ar ekoskolām, bet pārējo es savukārt izbaudīju tā kā ekoskolu formu apmeklētājs. Un es teikšu, ka tās tēmas bija interesantas un tie lektori bija ļoti interesanti, daudzpusīgi. Pat man, kurā es tā kā domāju, ka es zinu par vidi daudz un es esmu izglītota, bet tiešām bija tā, ka tur nevarēja izvēlēties, uz kuru iet, jo visas likās interesantas, bet uz visām nevarēja, jo viņas notika paralēli. Kādas bija tās tēmas tur šogad? Bija 3 centrālās, dēļ tā, ka paralēli jauniešu sadaļā notika arī hakatons, viņam vajadzēja meklēt izaicinājumus, un viens arī bija pašvaldības tieši par ilgspējīgu mobilitāti, līdz ar to transports, bet kopumā sasaistot arī klimata pārmaiņu jautājumu kā tādu lielo tēmu ietvaru, kur tad bija dažādi atzarojumi, kā un ko runāja par paradumiem, par atbildīgu patēriņu, tam līdzīgi. Otrs bija aprits ekonomika, resursi, atkritumu tēma, jā, kas bija viena lielā tēma, un trešā bija pārtika, ilgspējīga pārtika, jā, tad bioloģiski audzēt, vietējā, jā, un tā tālāk. Tās ir tādas tā kā gan lekcijas, gan tikšanās ar mentoriem kādiem vai ekspertiem, iespēja uzdot jautājumus, ja, un kāds ir tāda Jā, tur ir divi lielie bloki. Pirmais bija tādas, tā teikt, klasiskās lekcijas, jā, kur tu vairāk iegūst teoriju, bet pēc tam bija meistarklase, kur jau jauniešu skolotāji dalībnieki var jau tā teikt praktiskas prasmes, piemēram, izplānot savu kampaņu vai izveidot video vai pasniegt kā publiskā runas prasme, piemēram, uzstāties savu ziņu aiznest tālāk. Tāds vairāk praktiskās. Un paralēli, tīpaši jauniešiem, bija arī ļoti daudz dažādu mentori saistībā ar viņu idejām, ko viņi radīja, kas palīdzēja attīstīt to un gūt papildus priekšstatu. Jā. Jā, tā kā Vikas piebilstams. Praktiskas bija arī lekcijas patiesībā. Bija tā, ka par cik mums visi lektori bija praktiķi vienlaicīgi, tad viņi jau nevarēja norobežoties no tā, ka viņi lasa lekcijas, viņi arī iesaistīja klausītājus un bija pat, kas cienāja, deva pagaršot ēdienas. Tāda ļoti interesanti. Ilgspējīgo pārtiku. Jā, jo tas bija svarīgi, kad tur bija gan dēvēt skolniekiem, gan skolotājiem. Jo skolotājs arī nevar atrauti no tā visas darboties un strādāt, ja tikai skolniekiem dod. Un otrādi, nevar tikai. Tad abām pusēm ir jātiek vienādi tālu, lai varētu notikt izmaiņas. Tas mums tā kā pašiem reizēm ir skaidrs, bet mēs piemirstam, bet šīs fórums ļāva to apvienot. Par šo simbiozi mēs arī pārunāsim pēc nelielas pauzes. Es
Es atgādinu, ka jūs skatāties raidījumu Zinātne tūplānā, un šodien mēs par vidi un vides izglītību tajā daudz runājam, un pie mums tāpēc viesos ir Maila Ščevica, Vidzemes augstskolas profesora, Daniels Trukšāns, ekoskolu programmas vadītājs un Līta Dūdela Krastiņa, Vidzemes novada pašvaldības vides komunikācijas projektu vadītāja. Mēs te pirms brīža jau pievērsāmies ekoskolu šim te ziemas fórumam, un te izskanēja ļoti daudz labi un pozitīvi vārdi par to, cik ļoti tā ir laba vieta, kur tikties gan skolotājiem, gan skolēniem, gan tiem jomas ekspertiem. Es pareizi saprotu, ka tie, kas tajā fórumā ir to klausītāju, dalībnieku pusē, ir gan skolotāji, gan skolēni. Daniela. Jā, tie ir skolotāji, skolēni, un, protams, tā ir vieta, kur satiekās arī gan vidas nevalstiskā organizācijas pārstāvji, gan universitāšu pārstāvji, gan inovāciju pārstāvji, uzņēmēji, jo jā, tāda tīklošanās arī iespēja. Bet kas ir tas galvenais mērķis? Nu, labi, satiekamies tad, kad ir kāds kādā jomā eksperts, un tie, kas par to jomu interesējās, te nosauc jau šīs te gan ilgspējīgās pārtikas un transporta un citas jomas. Vai ideja ir konkrēti radīt praktiski pielietojamus produktus, risinājumus, es nezinu, programmas, vai tā ir tāda vienkārši izglītojam, pieņemam zināšanai un ejam mājās? Jā, kā jau pašai programmai, svarīgs, ka ir kaut kāds rezultāts un kaut kāds mērķis tam visam. Un, tā nav vienkārši jauka sanākšana, kas ir ļoti svarīgi, bet svarīgi, ka pēc fóruma tie dalībnieki aizbrauc mājās ar gatavām idejām. Piemēram, jaunieši ar gataviem risinājumiem, ko var darīt, lai atrisinātu šos izaicinājumus, jo līdzīgi arī viņu kopienās. Piemēram, kā veicināt vidē draudzīgu pārvietošanos, ko skola vairāk dodās ar kājām, velosipēdiem un tam līdzīgi, vai sabiedrisko transportu. Arī lektoriem līdz ar to, kad mēs aicinām, es vienam pasaku, ka viņam ir jādomā tā, vai jāveicina diskusija, ka tie, kas klausās, gan skolotāji, gan jaunieši var radīt idejas, piemēram, skolotāji, ko savā stundās var pastāstīt, vai kādu pasākumu organizēt skolā, vai ko praktiski mainīt skolā. Jā. Tā kā vienmēr ir uzsvars uz praktisko pielietojumu no tā, ko mēs dzirdam, lai nav tā pa vienu ausi ārā, iekšā, otrā ārā. Bet ko nozīmē tās, piemēram, izveidot, uzorganizēt pasākumu skolai? Nu, piemēram, atnāk tāds ļoti iedvesmots jaunietis vai, piemēram, students un pasaka, es gribu mūsu augstskolā, piemēram, to un to un to. Es skatos par augstskolā Mairas virzienā vienkārši. Cik ļoti tas pēc tam atsaucas tiešām ātrā, efektīvā darbībā un tie pasākumi var tikt realizēti, vai tur ir kaut kāda barjera siena un mēs saprotam, ka idejas labas, bet kaut kas neiet tik ātri, kā gribētos? Barjera nav, noteikti nav. Ņemot vērā to, ka mēs jau esam ekoskola, bet, jo var studenti darboties ekopadomē, un ekopadomes dalībnieki bija arī kā brīvprātīgie pasākumā iesaistījās, kur viņi varēja reāli izmēģināt, kā viņi to visu procesu var atbalstīt un veicināt. Bet kāpēc Vidzemes augstskola varbūt šoreiz ņēma tādu daudz aktīvāku dalību tieši šajā fórumā? Tāpēc, kad mums ir arī projekts Eudres, nākotnes universitātes projekts, kur ietvaros tieši zinātniekiem ir projekts, kurš saistīts ar visa veida pasākumu atbalstīšanu, kas var palīdzēt izmainīt domāšanu, izmainīt attieksmi pret ikdienas lietām un arī tā skaitā eko un aprits lietām. Un tāpēc es saskatīju šo te vienreizēju iespēju, kad ir iespējams tikt klāt skolotājiem un skolēniem uzreiz, jo viņi visi tur bija, un man patika arī ārkārtīgi skolotāju pašu iesaistīšanās, jo viņiem tika dot iespējas staigāt pa Valmieru, ne tikai ekskursijā nobaudot un redzot, kas Valmierā ir, bet viņi varēja iesniegt savus redzējumu, ko viņi ierauga Valmierā. Nu, tātad labās un varbūt uzlabojamās lietas, kas ir saistīts ar aprits ekonomikas jautājumiem. Un viņi šo metodi, viņiem iepatikās ļoti, ka viņi var augšuplādēt un ka viņi var pateikt, uzrakstīt, kas tas ir. Tur bija arī joki, protams, nu kā parasti cilvēki pajokoja arī, bet bija arī ļoti nopietnas lietas. Un skolotāji paņēma šo metodu uz skolām. Viņi teica, viņi lūk skolniekiem novērtēt, vecākiem, kas ir vēl svarīgāk. Tad mēs patiesībā nedaudz radījām šo sniega bumbas efektu, ka tā metoda aiziet tālāk nekā varbūt sākumā bija mērķēts.
Tad patiesībā šobrīd tā aiziet jau uz citām Latvijas vietām. Jā, un bija arī ļoti liela interese, man gan jāsaka par brīnumu, tieši no pirmskolas iestādēm, kuri vēlējās, lai brauc ciemos un palīdz iedvesmoties. Jā, vairāk jau pedagogiem iedvesmoties tieši šajā ziņā. Nu, un pēc tam ar šīm te materiāliem... Jā, līdz pašvaldībai. Jā, es tieši gribēju teikt... Maira to visu bija apkopojusi, vai pareizāk sakot, tā aplikācija jau visu bija apkopojusi. Un mēs arī to saņēmām, un mēs redzam, kas tur ir pamanīts, un kas tur ir labs pamanīts, un kas ir pamanīts, šitas cilvēki no malas pilsētas viesis šito pamana un redz, ka šitas varbūt neatbilst īsti ilgtspējīgam skatījumam, vidē draudzīgam skatījumam. Un tas ir tāds labs instruments, kur mēs varam pastīties, šitās lietas mums ir jāuzlabo. Bija jums pašiem pārsteigums, proti, ka tas, kas uz vietas varbūt izstrādājot vai iekārtojot kaut ko organizējot, likās, tur viss strādā, un tad no malas bija pārsteigums, ka tas izrādās nestrādā. Vai tās bija lietas, ko jūs zinājāt, kur klibo? Varbūt bija dažas tādas lietas arī, bet bija arī tāds pozitīvs, ka mēs varam priecāties, ka pamana, ka pie mūsu skolām ir daudz velo novietnes, piemēram, vai tur ērti soliņi, pietiekam daudz atkritumu urnas. Kas ir tas, ko kritizēja vai ko pamanīja, kas nestrādā? Tie var būt tādi ikdienas sīkumi, ko mēs paši ikdienā garām ejot neesam varbūt tik pareizi un labi pilsoņi, nepaceļam papīru nemetam izkastē. Bet mēs to paši varētu mainīt, jo katrs pilsētas iedzīvotājs vienalga, vai es esmu pašvaldības pārstāvis, vai es esmu vienkārši iedzīvotājs, vai es esmu skolēns no ekoskolas, mēs jau varam noliekties un pacelt to pudeli un iemest miskastē. Lai paceltu pudeli, protams, un izmestu tur, kur tai ir jābūt, tur nevajag daudz laika, bet ja tiek norādīts uz kaut kādām, tādām nepilnvērtībām pilsētu vidē, cik reāli ilgā laikā pašvaldība var reaģēt uz to un pateikt, lūk, mēs izvietosim kaut ko citādāk vai izveidosim kaut ko pilnīgi citādāk pilsētā. Mēs varam sagaidīt, ka tuvākajā laikā jau Valmierā tas mainīsies. Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kāds ir tas jautājums, ja tur ir tikai tāds maza lieta, kas ir jāsakārto bedre vai kaut kas tam līdzīgs, tas varētu notikt jau dienas laikā, bet ja tā ir infrastruktūra, protams, tas prasa plānošanu, finanses, un tad, diemžēl, es nevaru teikt, ka tas notiks tagad nedēļas laikā. Mums uzstādīs kaut ko jaunu, ko mēs gribam. Jābūt pacietīgiem. Jā, es gribētu teikt, ka bija uzdevums šoreiz. Es pilnībā piekrītu, ka Litā iznāk tagad šobrīd tā teikt, bet tie bija domāti mazie solīši. Tie bija tādi mazie cilvēciskie, ko viņi pamana un ko var atrisināt jebkurš, ne tikai valmierieši. Pieņemsim arī ejot garām, ieraugot, ka kaut kas ir nepareizi vai savādāk, vai ko. Tas ir, kā mēs katrs varam sākt ar sevi no mazajām lietām. Jo patiesībā tas lielās lietas, tur mums nāks palīgā Eiropas un visas citi finansējumi, visādas lietas, bet tas, kā iekustināt tieši sabiedrību, jo tas ir arī tas, pie kā visvairāk šobrīd zinātnieki arī strādā, un pat ir nosaukums, citizen science, kā iesaistīt tieši sabiedrību, sabiedrības locekļus, lai viņi arī piedalās šajā te pārnesē, pārvietošanā un virzīšanā, jo mums vajag panākt iesaisti. Citādi nevar, citādi mēs esam cīnītāji tuksnesī, vieni paši, Šī piesauktā pilsoniskā sabiedriskā zinātne tiešām parasti ir ierasts noteikti tikai putnu vērošana vai zvaigžņu vērošana, bet patiesībā tā ir ļoti, ļoti plaša nozara, kurā var atrast pielietojumu jebkur. Daniela, vai būs kas piebilstams par to, cik plaši ir šis Latvijā esošais ekoskolu tīkls? Tagad atbrauc, piemēram, no visas Latvijas, es saprotu, arī. Un aizved pēc tam tās labās prakses, ka katrs tur uz savu novadu. Ir kaut kādas jau sajūtas, kas ir noticis, kas kaut kur citur sāk kustēties un kā tālāk Latvijā tā ekoskolu vide reaģē uz, piemēram, šādiem risinājumiem? Tieši pēc fóruma? Jā, piemēram. Pēc tam plašāk, protams, arī. Vēl grūti spriest, jo es tieši pēc fóruma devos uz koordinātoru tikšanos, līdz ar to es tik nesen atgriezos, lai redzētu, bet tas, ko noteikti varu teikt, ka uzreiz pēc fóruma prasīja, kad būs nākamais, tā teikt, vai arī bija tie, kas teica, ka mēs gribam uzņemt. Līdz ar to tas parāda, ka ļoti, tā teikt, iedvesmoja, motivēja jaunieši, un viņi grib kaut ko tādu savu arī savā pilsētā. Par rīcībām mēs redzēsim gada beigās, jo katra gada beigās mums ir nacionālā žūrija, kas izvērtē paveikto. Kā es teicu, skolām ir zinām mērķi, rīcības plāns.
Un tad redzēsim, tieši nākamnedēļ sāksies tikšanās ar skolām. Tad darbs tikai sāk. Jā, tad mēs redzēsim, ko pa gadu, un tā skaitā fóruma ietekmē, kādas idejas radās un kas ir realizēts. Bet kamēr mēs gaidām, kas notiks pēc gada, cik Latvijā plaši ir šis ekoskolu tīkls? Un ja mēs sākumā pieminējam, ka Valmiera ir tā retā vieta, kur var teikt no pirmskolas vecuma līdz pat augstskolai, ir ekoskolu programmā iespēja būt dalībniekam aktīvam, kā ir ar citām Latvijas vietām? Tā no līdz noteikti, ja mēs minam ar augstskolu, tad tikai Rīga. Vienu brīdi bija arī Liepājas universitāte iekšā. Jā, tas arī ļoti atkarīgs arī no jauniešiem tā tālāk. Kopumā ir kur augt. Teiksim tā, gribētos, protams, ka vidas izglītība ilgspējīga attīstība ir daudz lielāka prioritāte arī tādā valstiskā, arī pašvaldību līmenī. Jo, ja mēs salīdzinām ar citām valstīm, kur ir, piemēram, 80% vai 100% iesaist visas skolas ir programmā, tā teikt, jo ir vietējo uzstādījums autoritāšu, pašvaldību, piemēram. Latvijā vēl 10%, tā kā tas ir ļoti maz. Tie, kas ir ekoskolās? Jā, apmēram tā te sakot, jo visu laiku arī mainās, tur ir kādas apvieno, kādas mainās, bet apmēram tās ir 200 izglītības iestādes, jā, kas ir programmā. Bet parasti ir tā, ka tas mazumiņš bieži vien ietekmē līdz arī tās lielākās. Ja, piemēram, ja ir viena ekoskola pilsētā, viņas iesaist arī pārējās izglītības iestādes, pieredzes apmaiņās vai savās aktivitātēs, ko viņi ir izdomājuši. Tā ietekme ir daudz lielāka. Bet tad tā sajūta ir tāda, ka tas tikai uzņem apgrieziens Latvijā un tas skolas vai... Teiksim tā interese nezūd. Katru gadu nav neviens bijis tukšais gads, kad nav kāda izglītības iestāde vēlējusi. Apmēram 11 iestādes katru gadu iesaistās programmā, bet daudz dažādi citi apstākļi, kāpēc tas skaitlis tā kā nostabilizējas pašreiz. Jā, interese ir un liels prieks, ka katru gadu ir kaut kāds jauns virziens, piemēram, aizpagājuši gadu ļoti aktivizējās tehnikumi. Mums tagad ir ap 10 gandrīz tehnikumiem, arī no visu kaut kurienes, gan Rīga, gan Liepāja, gan Vidzemes reģions. Jā, tā kā katru gadu ir kaut kas jauns. Vienu gadu augstskolas, piemēram, aktivizējās, jā, un iesaistījās. Vienu gadu pirmskolas vairāk piesakās uz programmām. Bet pēc tam to var just, kad ja vairāk ir tehnikumi, tad, piemēram, kuras jomas vairāk tiek tā kā uz priekšu pabīdītas, vai kuras rīcības, vai, piemēram, ir pirmskolas iestādes, vai savukārt... Jā, pirmskolas, piemēram, vecākiem. Viņiem ir ļoti laba sadarbība ar vecākiem, un vecāki iesaistē, ja runājam par tehnikumiem, tas, kas nāk prātā arī par to programmas ietekmi, tieši bija Rīgas valsts tehnikumā, cerams, pareizi pateica, jā. Un tur tieši bija ekoskola jaunieši, un viņi nāca man klāt prasīja, kā tur iet Ogresgala pamatskola, es tur mācījos, vai viņi joprojām ir programma. Un viņi bija tie, kas iesaistījās ekopadomē jau tehnikumā, un viņi jau teica, es kopmītnēs redzēju, ka šādas tādas problēmas, gribētos viņus atrisināt. Tas ir tas, ko... Redzam. Kas ir šī ekopadome? Es saprotu, tā ir gan augstskolai, gan pirmskolas izglītības visās. Ko tas nozīmē? Ekopadomē mūsu augstskolā ir tā, ka tie ir studenti pārsvarā un daži mācību spēki. Jā, tā ideja ir tāda, ka studenti paši organizējas, un tomēr viņi ir arī pie vadības. Mācību spēki tikai atbalsta. Tas nozīmē, ka reizēm ir tā, ka trakas idejas ir jāpiezemē vai kā savādāk, bet pārsvarā gadījumu tas, kurš cilvēks nāk pie stūra šeit ekopadomē, viņam ir jābūt arī iedvesmojošam un aizraujošam, ka viņš spēj pārējos vest aiz sevis. Skolās tas laikam ir līdzīgi, tur gan parasti laikam skolotāji vairāk tiek iesaistīti. Arī pirmskolās īstenībā ir mazā ekopadomīte, kur ir sagatavošanas grupas bērni. Viņi nav tikai tie, kas... Tas ir tāds priekšstats. Tur, protams, daudz lielāka loma ir skolotājiem, bet arī tur mēs sakam, ka dodiet iespēju bērniem jau mācīties paust savu viedokli, novērtēt situāciju, viņu saprast, ko viņi grib panākt. Jo viņiem arī ir savs vidas novērtējums, kur, protams, ir smaidiņu un visā tādā līmenī. Un jautājums, kas viņiem labāk skaitās labs. Bet viņiem ir savs pasaules redzējums arī mazajiem bērniem. Un skolotāji bieži vien, tad sākumā bija skeptiski, ka mazā ekopadomē, tas ir kaut kāds pēdējos 3 gadus mēs tā
popularizējam, ka arī mazā pirmskolās veidojas, bija skeptiski, bet tagad viņam, bērni daudz ko var, un viņam foršas idejas nāk no viņiem. Es teikšu arī Valmieras vairāki bērndārzi dalījās ar savu, man liekas, ļoti labo pieredzi Ekoskolu fórumā. Un ja es pareizi sapratu, man palabojies kļūdos, ka bērndārzos ir vēl tas, ka ekopadomē iesaistās arī vecāki. Arī skolās, augstskolās, protams, tas ir mazāk, jo tur jau lielie pieaugušie, bet principā, ja mēs turpinām par ekopadomēm, tā doma ir tāda, ka tajā iesaistās dažādi ar skolas un kopienas dzīves saistītie cilvēki. Pamatā tie ir jaunieši, kā Maira teica, jo programmas mērķis, ka jauniešiem tiek dot tā iespēja. Pieaugušie ir padomdevēji, kas pārauga un iesaistās, kad nepieciešams, bet tur ir arī vadība, skolotāji, vecāki, pavārs, ja ir pārtikas tēma, nezinu, apkopēja. Tā kā, viss, kas ir tā kā labāk pārzina savu jomu. Kas notiek tajā brīdī, kad viens grib un otrs grib mazāk, piemēram, tādā skolā, kur ir vai pavārs vai apkopēja, un piemēram, pavārs galīgi negrib un viņam neinteresē, bet skola kopumā ir ekoskola. Ir kaut kādi mehānismi, kas tā kā piespiež tad gribēt un darīt tās lietas, vai arī tāpat, es domāju, klasē. Daži bērni ir tā kā vairāk ar to saistīti un grib būt saistīti, un citi mazāk. No augstskolā, es domāju, arī es vairāk par augstskolu varu teikt tā, ka nav jau tā, ka pieņemsim, šodien manā vietā droši vien būtu jābūt Lindai Brokai, jo viņa ir ekopadomes mūsu vadītāja, un viņa bija tā, kas patiesībā teica, hei, Klau, jums taču ir, kopīgi mums tā kā varētu kaut ko parisināt, jo šis te Eudres iekšējais projekts Change Corner, brīžiem mums, kā zinātniekiem, mums liekas, ko tad vēl mēs varētu? Labi, mēs rakstam projektu pieteikumus, mēs pētam, mēs iesaistam, mēs organizējam pasākumus. Viņi saka, hei, reku, te ir pieejami cilvēki, kur var tikt klāt pie skolniekiem, skolotājiem. Un viņa bija tas iniciators. Un tas nozīmē, ka tam ekopadomes vadītājiem viņam ir jābūt entuziastam un jāsaredz visas šīs te iespējas. Un ja viņas nesaredz, tad skolās ir tas skolotājs, vai arī pirmskolas iestādēs vecāki, kas var palīdzēt ar to virzienu. Jo es jau arī nav noslēpums, es pēc tām 3 dienām, pirms 3 dienām, kad es tikai gatavojos braukt, man mājās meita, viņa arī saka, kāpēc mana skola nav šajā pasākumā? Un kā tad tagad sanāk, ja, piemēram, meita pasaka skolai, es gribu, lai skola ir arī ekoskola. Jā. Meita atrod, piemēram, vēl 2 vai 3 domu biedrus. Ar to pietiek? Skolotāji var. Jā, ar to pietiek, bet, lai tas darbotos ilgtermiņā, jo principā tas nav atsevišķi maziņš projektiņš. Principā tas ir skolas virziens. Jā. Viņi sev uzstāda, ka izglītība, ilgspējīga attīstība, vidas izglītība, tas ir mūsu veids, kā mēs panākam, attīstam bērnu prasmes, panākam rezultātus dažādos mācību priekšmetos. Līdz ar to tur atbalsts. Bet, lai kopumā darbotos, piedalītos aktivitātēs, pietiek ar jauniešiem. Mums ir sākuši jaunieši, mums ir sākuši vecāki, ir skolotāji, vadība, viss kaut kas dažādi Bet cilvēki. Viņiem ir jāpārliecina tie savi skolas biedri. Kā es teicu, tas ir komandas darbs. Jāizrauj. Jā. Lai panāktu pārmaiņas praktiskas iestādē, būs vajadzīga vadības. Vadībai būs vajadzīga pašvaldības atbalsts iespējams. Jā? Tā kā tur ir komandas darbs. Tās ir tādas arī universālas tiešām prasmes sadarbības, līderismas, to, ko pieminēja, ka jābūt, ko bērni attīst, kritiskā domāšana, līdzdalība, viss, kas nav tikai vidi tāda virziens. Un daudz no skolām jau ir bijušas un atkrīt, pareizi. Un tad vienkārši atgriezties ir vēl vieglāk. Proti tie, kas ir izkāpuši tā vilciena ārā, pēc tam iekāpt diezgan viegli atpakaļ. Jā, jo programmā principā, protams, tu vari uzstādīt savu lielo mērķi, gūt starptautisko atzinību un certifikātu, kas ir zaļais karogs. Tur ir jāpastrādā, jo tā ir tāda sistēma, vidas pārvaldības sistēma, kurai ir metodoloģija, kritērija, kas ir jāievieš. Jābūt ekopadomai, plānai, vidas notēm un tā tālāk. Un nevar vienu gadu būt, vienu gadu nebūt. Katru gadu sev jāpierāda. Katru gadu mainās gada tēma. Vienu gadu tu ar transportu vairāk strādā, otru ar enerģiju. Tā kā visu laiku, tāpēc katru gadu ir žūrija, kas izvērtē. Bet, lai darbotos, principā pietiek ar šiem dažiem kaut vai jauniešiem,
viņi var nedabūt to ekoskolas statusu, bet viņi var būt tajā kustībā. Viņi var organizēt pasākumus, viņi var piedalīties pasākumos. Tas ir tas galvenais vēstījums, ko mēs cenšamies stāstīt un runāt, jo tas priekšstats, vai ekoskolas tur ir ļoti daudz jādara, nopietni jāstrādā. Patiesībā, kurš, kuram ir interesi, pat ir nesanāk pārliecināt visu skolu vēl vai savu pārstāvošo iestādi, var atrast sev vietu un veidu, kā darboties tajā. Vai pašvaldība jūt to, ka ir šīs daudzās idejas, kas virmo, varbūt pašvaldībai ir vienkāršāk realizēt savus zaļos mērķus, tad, kad ir jau daudz trakas un mazāk trakas idejas un cilvēki, kas gatavi tās? Protams, ka tas bērns jau bērnu dārzā tiek izglītots un viņam ir tas ilgtspējas skatījums un vidē draudzīgais un ekonomikas aprite un viņš pavalk arī vecākus līdzi un ja pašvaldība organizē kādus pasākumus, tad tā vietējā sabiedrība ir, viņi saprot, kas tas ir un viņiem ir gan motivācija iesaistīties, tāpēc, ka viņi zina to mērķi, gan viņi ar katru pasākumu, ar katru rīcību, aktivitāti, viņi pelna punktus ekosko programmā. Un tas tā savstarpēji izdevīgi ir. Jā, tāda sadarbība diezgan uzskatāma. Bet Maira pirms brīža pieminēja šo te Eudres tīklu, un es zinu, ka varbūt mūsu raidījuma cītīgākie skatītāji iepriekšējos raidījumos ir dzirdējuši sarunas par to, kā šajā tīklā, var teikt, tā tad Eiropas universitāte, kurā vai ne, darbojās augstskola uzreiz, bet kā tas darbojas tieši ekoskolu programmas kontekstā, šis te Change Point vai kā? Change Corner. Change Corner. Kas tas īsti ir un ko tas prasa augstskolēm, ko tas dod? Vai tas ir kaut kādas viduslaika ideju apmaiņas un pieredžu apmaiņas ar citu valstu ekoskolām? Tas ir iekšējais finansējums, lielajā projektā iekšā, bet principā tā ideja ir tāda, ka mēs sadarbojoties ar partneru augstskolām 6, jau 9, jā, mēs augam, bet tas pamatiņš sākās ar 6 augstskolām. Mēs apmainamies ar pieredzi un mēs veicam dažādu veidu aktivitātes šī projekta ietvaros. Un vienas no tām aktivitātēm, arī gribēju pieminēt, tagad pastāstīšu, ja, tad 5 no šīm lekcijām tika uzfilmēts, ja, jo man vienmēr liekas, ka bija fórums 3 dienas, viss aizmirstam. Ja? Un mēs šīs lekcijas uzfilmējām, viņas būs pieejamas gan mūsu studentiem, gan arī partneru augstskolām. Ja? Tātad iegūstam visi vienlaicīgi no šī pasākuma, un arī tas ir tas mērķis, ka mēs bagātinam viens otru. Un arī šī godīgi jāatzīstās arī šī fotobalsošana, ja? Kas bija, ko es pieminēju, ko skolotāja veica, bija valstis, kurās tas nedarbojās. Cilvēki vienkārši ignorēja. Jā, un es arī pirmā vakarā Danielam teicu, es saku, klausies, nav nevienas bildes, es saku, kas notiksies. Un pēc tam, kā, nāca vaļā viss, un cilvēki augšuplādēja, un tas arī tajās citās valstīs? Nē, mums bija vairāk pagaidām. Mums vēl tūlīt Ungāri vēl centīsies to realizēt, un tad redzēs, kā viņiem būs kājas. Un plus arī, tad šīs darbs ar studentiem un studentu iesaiste, kas notiek arī šī ekopadomas ietvaros, tas arī ir daļa no pasākuma. Citās augstskolās viņiem ir atkal varbūt drusku sarežģītāk tas process, jo viņas ir daudz lielākas. Vismaz 2 no partneriem ir tādi ļoti jaudīgas augstskolas, un viņiem ir sarežģīts tas administratīvais mehānisms. Ja? Viņi tur var vienā daļā tikai to visu realizēt. Mums tas viss ir mazā izmēra dēļ daudz vieglāk. Ja? Un tāpēc arī panākt izmaiņas ir, es uzskatu, ka daudz vienkāršāk. Svarīgi tikai, lai ir šie aktīvie studenti, lai mums viņi nebeidzās. Ja? Pagaidām ir droši, bet mums nekad nav par daudz, tāpēc mēs vienmēr aicinām vēl vairāk studentus iesaistīties. Tā kā studenti tiek īpaši kaut kā motivēti arī apzināties to, kur to savu roku praktiski var pielikt. Varbūt es vēl nedaudz lūkšu pastāstīt šis te Change Corner, ja tas nozīmē pārmaiņu stūris vai kaut kā, nezinu, kas īsti tas ir un kā tas izpaužas reālajā dzīvē? Tas nosaukuma ideja mums radās kopā, jo mums ir kolosāls tīkls, kolosāls zinātnieku tīkls. Un mums viņa radās tā spontāni, jo ideja tāda, ka pārmaiņas klauvē pie durvīm. Un arī mēs visi zinām ilgtspēju, mēs runājam ļoti daudzus gadus, sākām rīkoties pēdējos gados. Ja? Tagad klauvē aprits ekonomika. Un atkal mēs tā kā lāča miegā vēl visi guļam un neviens nereaģē. Un faktiski mēs vēl šad tad smejoties to tulkojam ne tikai kā pārmaiņas stūri, bet arī kā pārmaiņas ir tepat aiz stūra.
un ka viņas jau glūn un viņas nāk, un mums ir jābūt gataviem. Ka visai sabiedrībai ir jābūt gataviem, un tas ir tas labākais efekts caur šādu veidu pasākumiem, kustībām, ka mēs vienkārši sākam ātrāk, es lietošu to vārdu preventīvi, kas izklausās varbūt zinātniski, bet vairāk tā kā, paredzot, kas būs, un sākot rīkoties jau ātrāk. Ja? Tā kā, nepaņem šodien to plasmasas maisiņu. Neizmet to pudeli zālē, ja, vai vēl kaut ko, nenomet to izsmēķi. Sāc ar tiem sīkumiem, kas ir riņķī, un parādi saskatīt to, ko tas var izdarīt nākotnē, un sākt ar mazumu. Jā, tas pārmaiņas atkal parasti saka, kurš pirmais paspēs piemēroties, tas par to mazāk maksās vēlāk, vai arī to varēs izdarīt daudz efektīvāk un gudrāk. Vienalga, vai tas ir stāsts par nenomestu cigareti vai plastmasas maisiņu, vai arī to, ar ko pārvietojamies un ar ko savās mājās sildamies vai dzēsējamies. Lūk, par šiem un vēl citiem ar ekoskolu programmu saistītiem jautājumiem mēs sarunu turpināsim pēc brīža. Mēs turpinām raidījumu Zinātne tūplānā, un šodien mēs tajā spriežam par ekoskolu programmu kopā ar Danielu Trukšānu, Mairu Leščevicu un Litu Dūdeli Krastiņu. Mēs te visu raidījumu gaitu praktiski esam runājuši par tiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti izglītības sistēmā, vienalga vai tie ir bērnu dārzi vai skolas vai augstskolas. Bet kā ar to sabiedrības daļu, kas ir ārpus konkrētajā brīdī vispār jebkuras izglītības sistēmas, kā viņi tiek īpaši sasaistīti un vai ekoskolu programma tiek līdz šiem cilvēkiem? Daniela, sākšu. Jā, es iepriekš pieminēju, ka programma darbojas zem zinām metodoloģijas. Un viens no tiem soļiem vai uzdevumiem, kas skolai ir jādara, visas skolas sabiedrības iesaist. Tas solis tā arī saucās. Līdz ar to ir jādomā daudz dažādas aktivitātes, kādā veidā izglītot. Pamatā, protams, tie ir vecāki un pietuvinātie, bet arī skolas, piemēram, katru gadu mēs arī mudinam skolas iesaistīties dažādas kampaņās, piemēram, starptautiskās vides dienas, tikko bija ūdens diena, meža diena, novembrī mums ir ekoskola rīcības dienas, un tas ir tas brīdis, kad arī mazie bērni ar saviem uzšūtiem maisiņiem dodas pie kāda veikala un uzrunā cilvēks, kas tur iepērkās. Piemēram, uztais aptāvi, kādu tu lieto maisiņu, tādu ļoti primitīvu piemēru minēšu, un tad uzdāvina savai uzšūto. Un tā atgrieziskā saite un emocijas, ka tev tas mazais ķipars padod, jā, ir pavisam. Tas ir viens veids, kā pievērst uzmanību, bet notiek arī daudz dažādas citas lietas. Piemēram, izglītošu pasākumu, ko jaunieši organizē jauniešu centros, bibliotekā, dažādas gājiena akcijas. Tā kā ļoti radoši. Cilvēks, kurš nav tajā brīdī saistīts nekādu mamma, tētis vai kāds cits radinieks ar skolas vecumu vai pirmskolas vecumu bērnu, tad tiek aptverts šajās akcijās. Jā, principā var arī sekot kaut vai tie pašiem mūsu sociālajiem tīkliem, un mēs ik pa brīdim izsludinām šāda veida iniciatīvas, piemēram, rīcības dienas, kurā arī tu kā individs var iesaistīt, parādīt, kāda ir tava rīcība vidas labā. Katru gadu mums tās tēmas aktualitātes mainās, bet tu arī vari dalīties savos sociālajos tīklos un būt tas vēstnesis. Jā. Par vidus komunikāciju bieži saka, ka šādi it kā apsveicam, bet mazi soļi ir risks, ka daudz viet varbūt cilvēkiem liekas, es jau tur pamainīju maisiņu ar kādu dodos uz veikalu, un ar to arī visa mana vidas rīcība un apziņa beidzas. Vai ir risks tajā, kā sabalansēt šīs te mazās darbības, kurām, protams, globāli mēs šodien nemainīsim CO2 izmešu daudzumu tikai tāpēc, ka 5 no mums aizies uz veikalu ar savu burciņu vai maisiņu? Kā pašvaldība mēģina nostāvēt uz divām kājām starp šīm lielajām lietām un mazajām, kurām, protams, arī ir spēks? Pašvaldība mēģina nostāvēt gan starp šīm lielajām mazajām lietām, gan starp iedzīvotāju paradumiem, gan ar tām iespējām. Ja mēs virzam sabiedrības kādu daļu uz kādu rīcības maiņu, tad mums ir arī jānodrošina, kad ir praktiskas iespējas to darīt, un ja tā ir, piemēram, atkrituma apsaimniekošana, kas arī ir viens no pašvaldības uzdevumiem, ko mēs šeit Valmieras novadā īstenojam caur ZAO, tad
Es teiktu, ka mums ir ļoti laba sadarbība ar ZAO, un ZAO jau pats, kā atkrituma apsaimniekotājs, izglīto, un mēs tikai piepalīdzam vēl papildus arī savos kanālos, informējot, atgādinot cilvēkiem. Ja mēs tieši konkrēti runājam par atkritumu šķirošanu vai varbūt par taupības pasākumiem, un mēs paši rādam piemēru. Mēs nevaram mācīt sabiedrību dariet tā, bet paši turpināt darīt tā kā ierasts. Jā, un labajiem piemēriem vienmēr ir svars citādāk. Tā ir teorija, kurai, protams, ka nesako. Daniela, bija kas piebilstams? Jā, es gribēju izcelt, lai nepaliek tāds priekšstats, ka skolas dara tikai tādas maziņās lietas. Īstenībā, tas, ko mēs komunicējam, individuāla rīcība ir ļoti svarīga, bet, lai panāktu lielas pārmaiņas un pārvarētu lielas krīzes, kā klimata krīze, bioloģiskā daudzveidības samazināšana, ir līdz ar to jāsadarbojās arī ar pašvaldību. Un vienkārši kaut vai vienu piemēru minot, ka skolas, piemēram, izpēta savu ceļu līdz skolai no mājām, sastāda arī līdzīgi novēro situāciju, ko varētu uzlabot, lai pēc iespējas vairāk pārvietoties. Un uzlabojot šo ceļu, viņi jau uzlabo arī citiem un motivē. Vai arī latviešu valodā stundā mācās rakstīt oficiālās vēstules, ko arī iesniedz, un pašvaldība pēc tam uzlabo, piemēram, uzliek kaut kādu drošības aspektus tur šajā ceļā, vai Ogres gals nāk atkal prātā, ka viņi panāca, ka līdz Ogres galam no Ogram uztaisīs šo veloceli. Viņi ilgus gadus par to cīnījās. Ja? Tā kā, kas tādā lielā mērogā panāk liels pārmaiņas. Var teikt, šeit ir tā integrācija vidas jautājumu, pa visiem 100%. Ja kaut vai iemācīties rakstīt oficiālu vēstuli, bet jau mēs zinām, ka tas tiek darīts ar konkrētu pilsonisko apziņu un aktivitāti. Mēs te nepieskarāmies vēl vidas komunikācijas jautājumiem. Es vairs virzienā paskatīšos. Es zinu, ka Vidzemes augstskola ļoti daudz strādā ar komunikācijas arī programmām un jautājumiem. Var teikt, ka ekoskola, vienalga, vai tā ir pamatskola vai pēc tam augstskola, kaut kādu soli tuvāk ir tajā, kā tiek sagatavoti par vidi komunicēt spējīgāki, varbūt, teiksim, tā nākotnes. Neapšaubām, jo tas nav noslēpums, kad ja iemācās un jāapgūst un izmanto to un redz rezultātu, un galvenais, tas rezultāts kādam ir vajadzīgs. Es te gribu teikt, ka arī Vidzemes augstskola un arī pārējās augstskolas un skolas sāk ieviest reāli dzīvē šo te ar reāliem, strādāt ar reāliem uzņēmumiem, strādāt ar reālām problēmām, redzot, novērojot. Un ja viņi nāk ar risinājumiem, un šie risinājumi, viņi pēc tam redz, ka kaut kā daļa tiek ieviest, viņiem neapšaubām ir pavisam cita attieksme, un viņi arī aiziet drosmīgāk pēc tam uz darba vietu, un arī viņi saprot, ka viņi var daudz paveikt, nevis viņi ir tikai mazi skrūvīti. Un faktiski arī Daniels noteikti atcerās visus šos te piedāvātos risinājumus, kuri hackathona laikā tika izstrādāti. Labi, tur bija arī daži labi, pa kuriem mēs varam pasmaidīt. Tur ierosināja samazināt ātrumu Valmierā, braucot ar mašīnu. Ja? Labi, mēs domājam, Valmierā tāpat jau lēni brauc. Tad bija ierosinājums vairāk atvēlēt vietas zaļumiem, ja? Tad šajās te piemājas teritorijās, kur daudz tā mājas ir. Bet no otras puses, visi šie te risinājumi, viņi kaut kādā mērā parāda, uz ko tad jaunieši tiecās. Viņi tiecās, lai apkārt ir zaļāks, lai apkārt ir mierīgāk šie te apstākļi, ka nav jābaidās no transporta. Un līdz ar to mēs pakāpeniski aizējam pie tā, ka mēs arī jaunos speciālistus sagatavojam tādus, kas ir iejūtīgāki un izprotošāki, un viņi arī vairāk tad arī būs spējīgi panākt paši pēc tam šīs mazās un lielās izmaiņas. Ja? Jo taisnība nepietiek reizēm ar mazām, bet atceramies, ka mazās izmaiņas summējās. Un viņas rada masu. Jā, viņas rada masu, un mums ir jātiek pie šīs masas, bet, diemžēl, mēs nevaram būt, mums nav bagāti onkuļi daudz un dikti, no kuriem mēs varam šīs lielās investīcijas gūt. Tāpēc mums ir jācīnās pašiem, tā kā mēs to varam. Daniela, cik uzņēmēji ir atsaucīgi dažādām ekoskolu programmas aktivitātēm, un es nezinu, varbūt ārpus Latvijas ir kāds piemēri, jo es saprotu, ārpus Latvijas vēl ir 70 vairāk valstis, kurās darbojas. 73 valstis, un katru gadu nāk tikko vēl pievienojās vēl viena, tagad pēkšņi aizmirst, kura tā bija, Katāra vai
katrā ziņā ļoti starptautisks tīkls. Tā teikt, var sekot, plaši, viss sākās no Eiropas kā iniciatīva, bet izvērsās kā jau, tā teikt, visos kontinentos, izņemot no Antarktīdu, kur nav skola. Un to uzņēmēju atsaucīgās ausis. Par to uzņēmēju. Kopumā, ja runājam par Latviju, par sociālo korporatīvo atbildību, tur mums vēl arī ir, kur augt un atbalst. Mums ir korporatīvā partneri, bet starptautiski, protams, tur veicās daudz labāk. Arī, ko mēs arī kā Latvija ieguvām, kāpēc arī kā starptautiskajiem tīkliem ir plus, ka ir lieli atbalstītāji, kas atbalsta visus, un mums bija atbalstītāji, piemēram, par bioloģisko daudzveidību, kur viņi dāvā 11 valstīm finansējumu, kur skolas izstrādāja arī savas idejas, kā veicināt bioloģisko daudzveidību savā apkārtnē, un tad ieguva finansējumu, lai to tā teikt dzīvē ieviestu. Tā kā nevarētu teikt, ka vispār nav tādā starptautiskā mērogā, bet nacionāli vēl ir kur. Bet Latvijā tā pieredze jau ir, es saprotu, 20. Kādus cik ir ekoskolā? Latvijā no 2002. Starptautiski no 1994. Bet ideja radās vēl 92. kad notika ANO Rio konference, kad tieši sāka tā nopietni runāt par klimatu pārmaiņām, par bioloģisko daudzveidību, un saprata, ka vidas izglītība ir viens no, tā teikt, rīkiem, kurus mūsu jāattīsta. Un tad tā radās par ekoskolām idejām 94. Tad Eiropas pirmās valstis, tur bija Grieķija, Dānija, Anglija un tā tālāk pārējās valstis, kas aizsāka, un tad tas izplatījās tālāk uz citiem arī kontinentiem. Tā kā tie praktiskie soļi, kā runāt par vidi un mācīt par vidi daudz efektīvāk, lai tas nav tikai, ķeksīts kaut kur mācību programmā un dabas mācībā par to bijām runājuši un esam dzirdējuši. Noslēdzot pavisam īsi, kāds jums katram ir tā sajūta un, noslēguma vārds, kāpēc ir vērts tieši caur šādu programmu, prizmu runāt par vidi, mācīt par vidi, vai jūs saskatāt, ka te ir tas solis, kā mainīt ne tikai to, ka informācijas kļūst vairāk, jo tās mums apkārt ir daudz, bet arī tās vērtības mainās un tās rīcības mainās. Daniela, sākšu. Tas droši vien, ko es gribu izcelt, ka mēs parasti vidi uztveram kaut kādu atsevišķu tādu elementu. Tas ir tā kā zaļo cilvēku lieta, tas, kam rūp, bet īstenībā tas, kas ir jāatcerās, ka vide ir pats pamats. Nebūs vides sakārtotas, nebūs cilvēka, nebūs ekonomikas, nebūs labklājības. Tā kā līdz ar to tāpēc ir tas ilgspējīgs attīstības virziens, kur skatās sistēmiski sociālas jautājumas, ekonomikas un vides, un ar vidi mēs sākam. Un runājot par izglītību, arī skolās mēs aizvien runājam, ka tā nav dabas zinātņu joma, tā ir starpdisciplināra. Tur ir sociālie jautājumi, kurus ir jārisina, tā teikt, tur ir valodas lietas, ko mēs jau minējam, vēstuli rakstīšana par vidas jautājumu. Tā kā, mēģināt saskatīt saiknes un vide, man liekas, ir tiešām, kur tu arī vērtīgs prasmes darbojoties ekopadomē, ko mēs arī runājam. Tu attīsti, tā teikt, vienalga, vai tu darbosies tajā jomā, bet tu iegūsi kaut ko kā cilvēks kopumā. Paldies, Maira. Jā, tas ir arī interesanti. Pēdējos gados arī es izjūtu to, ka mainās arī šī attieksme pašu jauniešu vidū. Un tur noteikti ir arī skolu nopelns, es domāju, obligāti. Un varbūt pat pirmskolu, jo jaunieši, kas atnāk pie mums uz augstskolu, viņiem nav vairs tik ļoti jāskaidro, ka ekoloģija svarīga, eko virziens ir svarīgs. Viņi jau paši ir kā tādi nelieli kurbulīši, un viņi paši jau vēlās, un arvien vairāk vēlās, un es izvēlēšos, un es gribu darboties, un es gribu radīt pārmaiņas, un pats galvenais ir tas, kad iedrošināt uz šīm pārmaiņām. Un tad jau tas ir tikai jautājums, ko un kā viņš izvēlās, atbilstoši tai savai specialitātei, kā viņš to visu ierauga, un tur mēs atkal varam palīdzēt, un arī fórumu pasākums, un viss pārējie. Mēs palīdzēsim, vajag tikai nonākt līdz šim iedvesmas stāvoklim, un tad, ticiet man, katrs no mums var paveikt tik daudz, tas ir vienkārši neaprēķināms, tas ir milzīgs spēks, ko var atbrīvot. Ja ir motivācija, tad tiešām var paveikt milzu lietas. Līta, būs vēl ko piebilst pie šiem daudziem vārdiem? Gandrīz neko, jo visi jau pateicāt, bet es gribēju pateikt to, ka mēs kā pašvaldība arī esam ļoti priecīgi, ka Ekoskolu fórums šogad notika Valmierā, jo mēs saprotam, ka mēs tā parādam gan sevi, tām skolām, kas atbrauc, un
tas ir arī tāda priekšrocība mūsu vietējām skolām, būt un piedalīties, un varbūt vairāk dalībniekiem šeit piedalīties, nekā tad, ja būtu jābrauc tālāk un arī jānodrošina viņiem nakšņošanas vietas. Un no pašvaldības ir tāda ideja, ka pēc pāris gadiem jūs varētu atgriezties atkal vasarā. Tad mēs varētu varbūt kaut ko vēl vairāk piedāvāt, interesantāku, kaut kā savādāk. Tā kā uz vasaras fórumu, vai ne? Tad arī ekoskolas sanāks kopā. Jā, un iedrošināt arī citas pašvaldības. Jo Reku Valmiera var, kāpēc mēs nevaram? Nav tā, ka kaujās par to, kur notiks. Tā kā olimpiskās sporta. Kuru reizi, bet īstenībā to, ko nepieminējam, ka vienmēr iniciatīva nāk vai no skolas un no pašvaldības, ka tas tā kā mēs piedāvājam, ka mēs gatavi saturu izdomāt, bet vienmēr, piemēram, šoreiz bija Vicemes augstskola, tad nāca pašvaldība un tā. Ko es novēlu, lai tiešām ne tikai skaists turpmākais fórums, gan ziemas, gan vasaras, un tiešām ražans darba augļus sanāk savākt arī pēc tam, kad tās idejas apkopo un risinājums ievieš dzīvē, bet arī, lai turpmāk pievienojas arvien vairāk pašvaldību tam lokam, kur mēs varam teikt, sākot no bērnu dārziem līdz pat augstskolai. Šāds ir šis ekoskola tīkls. Paldies jums visiem par sarunu, un es atgādinu, ka šajā raidījumā mēs tikāmies ar Danielu Trukšānu, Mairu Leščevicu un Litu Dudeli Krastīņu. Tad visi trīs mūsu šīs dienas viesi saistīti ar ekoskolu programmu un to prakšu ieviešanu dzīvē. Pēc nedēļas mēs šeit tiksimies atkal jau ar pavisam citiem stāstiem, bet jāties no dabas, nekur tālu prom nebūsim aizgājuši. Visu labu!